Akciju sabiedrība Lazdonas piensaimnieks ir viens no lielākajiem uzņēmumiem un darba devējiem Madonas novadā. Uzņēmums pārstrādā pienu un ražo dažādus tā produktus – pienu, krējumu, biezpienu un biezpienu izstrādājumus, jogurtus un desertus. Augot patērētāju prasībām un prasībām pašiem pret sevi, Lazdonas piensaimnieks uzsācis bioloģisko produktu ražošanu. Iedzīvotāji un patērētāji produktu aizvien vairāk domā par savu veselību, savu bērnu labsajūtu. Un tas priecē, un līdz ar to mēs arī spiesti gandrīz jāsaka kaut ko domāt un ražot tādus produkcijas veidus, kas patērētājiem būtu patīkams. Un līdz ar veselības saglabāšanu un noteikti arī ģimenes ienākumu budžets arī palielinās. Piens bioproduktu ražošanai tiek iepirkts no vietējām bioloģiskajām saimniecībām. Svarīgi ir, lai piens pārstrādes uzņēmumā tiktu nogādāts ātri, jo tad iespējams iegūt īpaši kvalitatīvu produktu. Bioloģiskā lauksaimniecība jau arī izpaužas, sākot tur ar to zemnieku saimniekošanu, ar attieksmi pret šādu saimniekošanu. Tas jau ir pirmkārt augstnes kvalitāte, dzīvnieku labklājība, labturība, bez GMO, visa barošana. Mēslošana, nezāļu iznīcināšana, visu tehnoloģiju ievērošana. Tur jau sākas tā bioloģiskā saimniekošana. Lai gan tehnoloģiskais bioloģiskā piena pārstrādes process neatšķiras no konvencionālā piena pārstrādes procesa, produktu sajaukšanās nav iespējama. Pārstrāde bioloģiskiem produktiem ir pilnīgi atdalīta no konvencionāliem produktiem. Arī marķēšana to nodrošina. Un līdz ar to nekāda sajaukšanās, pilnība izslēgta sajaukšanās ar cita veida produktiem. Zemnieku saimniecība Brencēna ir viena no lielākajām piena piegādātājām Lazdonas piensaimniekam. Saimniecībā mītošās 25 gotiņas ļoti labās dienās dod par 400 litru ekoloģiski tīra piena. Mūsu tā pārliecība ir, kad mēs esam tādā vietā, pie tam projām no ceļiem, un arī pirms tam šeit tā, Nav bijusi intensīva tāda, ļoti intensīva lauksaimniecība, tad arī ļoti piemērota vieta bija tieši tā bioloģiskai lauksaimniecībai. Piena iepirkuma cenas joprojām ir samērā mazas, un bez papildus pabalstiem būtu grūti pastāvēt un attīstīties. Tad ir jāatrot tas optimālais goju skaits, un tas saimniecības lielums, tu ir jāpiedomā. Bet es domāju, ka mums Latvijā un sevišķi šeit Vidzemē, piena lopkopība, tas varētu būt pamats. Lazdonas piensaimnieks ir biedrs Bioloģiskās lauksaimniecības asociācijā, kas atļauj uzturēt atpazīšanās zīmi Latvijas ekoprodukts, kas ļauj patērētājiem atpazīt ekoloģisku produkciju.